Jā, šodien pastāstīšu par infrastruktūru. Mani sauc Denis, un mana komanda ir atbildīga par to, lai izbūvētu tagad visas tās stacijas. Un tas, par ko šodien visi ir runājuši, par elektrouzlādes izaicinājumiem. Mēs esam tie, kas tos dzelžus piegādājam un sakonfigurējam. Šodien daudz ir runāts arī par to, ka mums ir elektromobīļi, kā viņus izvēlēties, ko mēs ar tiem darīsim tā, lai nākotnē varētu arī CO2 izmešus samazināt. Un Ansis arī ir pieskaries elektrouzlādes stacijām, ir dažas bildes ir bijušās. Un šodien es gribētu iedziļināties vairāk tajā, kā tad var uzbūvēt sev teritoriju uzlādes staciju. Un sāksim, protams, no otra gala, es vienkārši parādīšu dažas bildes, tātad piemēri, kā tas varētu izskatīties. Te ir dažas bildes arī no iepriekšējām prezentācijām. Te mēs varam redzēt, tātad mums ir AC stacijas, mums ir spraudņi, mums ir horizontālais apzīmējums, stabi, varam redzēt sadalnīti. Principā visi elementi ir gandrīz visiem pazīstami. Bet ir ļoti daudz nianses, par kuriem šodien arī gribētu pievērsties, pastāstīt, lai ir ērtāk izbūvēt to infrastruktūru. Obligāti jāskatās uz to, kāda būs jauda stacijās. Šeit mēs varam arī redzēt dažāda veidā parkošanas pie uzlādes stacijām. Un, piemēram, šeit mēs varam redzēt, kāda veida var pasargāt arī savas uzlādes iekārtas no tā, ka viņās iebrauc kāds. Ansis arī pieminēja par kravas transportu uzlādi. Arī šobrīd mēs attīstām šāda veida uzlādes stacijas un novembra beigās varētu par to vairāk runāt. Bet ar ko tad sākt? Mēs dažreiz sākam ar googlēšanu, tāpēc es arī aicinātu uzreiz pamēģināt iegooglēt informāciju, un arī mūsu mājaslapa ir daudz kas pieejams tieši par to, kā savu uzlādes staciju attīstīt. Varianti ir ļoti dažādi, jūs varat paši nopirkt sev iekārtas, paši viņus menedžēt, jūs varat arī pieteikties uzlādes pakalpojumam, tātad, lai jūsu vieta notiek visa menedžēšana tam stacijām. Bet kopumā galvenais, kas ir jāsaprot un kas ir jāsameklē internetā vai pie speciālistiem ir, kā mēs varētu panākt, ka mēs nevis uzbūvējam staciju un pēc tam mocamies ar to, bet mēs ērti gan varam to izmantot un visi spraudņi ir pieejami, pieparkoties ir vienkārši. Uzlādes process notiek ļoti seamlessly, kā saka angliski, jā, tad ļoti netraucēti un tad mēs varētu baudīt šo procesu. Šeit ir neliela, bet sarežģīta schēma, kā tas viss izskatīsies, tālāk es detalizēti pastāstīšu. Idejiska puse, kas ir jāsaprot, ja jūs gribat izbūvēt savu infrastruktūru, ir tas, ka tas ir ne tikai nopirkt kastīti, uzstādīt un piespradzēties un uzlādēties no tās, bet tas arī ir programma nodrošinājums. Un šeit, kā piemērs, mēs parādām, cik daudz elementu un cik daudz procesu ir iesaistīti visā šī stāstā, lai cilvēks, kas ir bildīts vidū, varētu uzlādēties. Ja, tātad mēs izmantojam dažādus rīkus, informācija tiek sūtīta uz klaudiem vai uz serveriem, iesaistītas SIM kartes, rūteri, protams, pati elektromašīna arī ar savu onboard datoru un visādi citi elementi. Tagad nedaudz parunāsim par komponentiem, tātad sāksim ar pašu elektromobīli. Šodien bija pieminēts elektromobīlis, tātad viņam ir savi lādētāji un tiem ir dažādi parametri. Neiedziļinoties varbūt detaļās, varētu teikt tā, ka ir elektromobīļi, kas var paņemt lielu jaudu un tie, kas arī var paņemt tikai nelielu jaudu. Tie automobīļi, kas var paņemt tikai vienu fāzi uz sevim, jā, tātad viņi uzreiz ir ierobežoti ar to, ka tas būs vai no 3,7 kW vai varbūt 11 kW, bet viņi, protams, nevarēs daudz vairāk paņemt. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, pirms jūs sākat plānot, saprast, kas ir jūsu elektromobīlis. Un šodien bija pieminēts, jā, tātad ir 15 elektromobīļi notestēti, viens ir izvēlēts, un gan jau tādī procesā arī bija izvērtēts, tātad kādu infrastruktūru vajadzēs. Ir arī neliela papildus informācija par to, kas notiekās, ja jums elektromobīlis var paņemt arī lielāku jaudu. Šeit var redzēt arī, cik minūtes ir vajadzīgas, lai uzlādētu 100 km. Un tas viss atdurās pret to, tātad, ko jūsu mašīna var paņemt no tīkla. Mēs varam investēt miljonus, mēs varam sabūvēt ātras uzlādes stācijas, ja mašīna nevar paņemt šo jaudu, tas jums nelīdzēs. Tālāk pārējot tātad no elektromobīļa, ir jāzina, ka ir dažādas klases pašas iekārtas. Tātad, nu, te mēs ļoti vienkārši viņus sadalījām. Mums ir AC iekārtas, tas varētu būt kontaktligzda, tas varētu būt arī wallboxiņš vai brīvi stāvoša iekārta, kas stāv un lādē ar mainstrāvu. Un ir arī līdzstrāvas iekārtas.
Līdzstrāvas iekartas plaši pazīstamas kā iekartas ar vislielāko jaudu, savukārt lēnā vai vidē uzlādē, tur mēs vairāk runājam par mainstrāvām. Pirmās divas kategorijas, tad ja mēs lādējāmies no esošās infrastruktūras vai ja mēs lādējāmies no iekārtam, kas ir mainsprieguma iekartas, izmaksas ir simtos un tūkstošos. Tiklīdz mēs ejam uz līdzstrāvām, tātad jums ir jāsaprot, ja jūs gribat būvēt infrastruktūru ar līdzstrāvas iekārtam, desmitiem tūkstošiem jāinvestē. Un, ja mēs runāsim tālāk par pašu pieslēgumu, kas ir nepieciešams šim stacijām, šeit ir jāsaprot, ka pirms mēs nopērkam elektromobīli, pirms mēs nopērkam iekārtas, kas to lādēs, mums ir jāsaprot, kādas mums ir pieejamas jaudas. Un šeit tādi soļi ir uzrakstīti, ko mēs varētu mēģināt darīt. Tātad mēs vispirms izvērtējam vispār iespēju izmantot esošo pieslēgumu, kas būtu vislētākais variants. Un, protams, tālāk, ja mēs nevaram, ja mums nepieciešams palielināt jaudu, ir varianti. Mēs varam mēģināt vai nu balansēt jaudas, lai nemaksātu ikmēneša maksu pārāk lielu un neinvestētu tīklu pārbūvē. Vai arī tomēr mēs prasam tehniskos noteikumus un mēs pārbūvējam tīklu. Šobrīd arī ļoti populāri ir saules paneļu risinājumi, kas arī noteiktajos gadījumos tehniski tiešām palīdz mums šo jaudas pieejamību atrisināt. Nav jāinvestēt tik daudz infrastruktūrā. Obligāti paralēli ir jāpadomā arī par pieslēgumu datu tīklam. Tātad nav tikai un vienīgi galvenais dabūt elektroenerģijas pieslēgumu. Nepieciešams arī, lai dati plūstu, jo mašīnām ladējoties, jums nepieciešamas atskaites, kurš cik daudz ko ir salādējis, jums ir nepieciešams zināt, vai stacija strādā vai nestrādā, jo, ja piemēram, jums iekārta ir bojāta un jums par to nenāk paziņojumi, to jūs uzzināsiet tikai no jūsu darbiniekiem, ja, kas būs neapmierināti, ka nevar uzlādēties. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi tieši šim aspektam pievērsties. Mūsu pieredze ir tāda šobrīd, ka ja mēs nepadomājam par datu infrastruktūru, tad rodās tiešām problēmas, mēs nopirkuši esam iekartas, jauda ir, bet apkope un kaut kādā ziņā arī operatīvā darbība ar tām iekārtām ir ļoti, ļoti apgrūtinoša. Un tas saucamais user experience tuvojas nulē pa lielam. Tālāk es pastāstīšu nedaudz par dažiem no tiem risinājumiem detalizētāk, tātad, ka pats primitīvākais un prastākais, ja mēs izmantojam esošo kabeli, kas nāk komplektā, piemēram, ar mašīnu, iespraužamies rozetē, maksimālais ātrums, pieņemsim, būs 16 km/h, var uzlādēties, ir ļoti daudz, ir lesla virkne nērtību, kas ar to ir saistītas, silšanas riski un vispārējais, un ar atskaitēm priekš grāmatvežiem, nu, varētu būt būs pagrūti. Ja jo rozete, elektrība plūst, neviens neuzskaita neko. Šis risinājums mums, teiksim, prezentējot pirms 2-3 gadiem vēl bija tāds tā kā viable, jo tas bija ļoti, ļoti pievilcīgs cenu ziņā. Šobrīd arī, tā kā bija minēts iepriekšējais prezentācijas, cenas krīt, arī uzlādes iekārtam cenas krīt. Mēs stingri pieturamies un ieteiktu tomēr izmantot nu jau otro risinājumu. Tātad uzlādes ar specializētām iekārtām. Otrais risinājums varētu būt, teiksim, tāds budžeta variants, jā, tātad tas ir mainstrāvas uzlādes iekārtas, respektīvi viņus arī wallboxiem vai par brīvi stāvošām iekārtām. Viņi dod maksimums 22 kW uz trīs fāzēm, kā jau minēju, izmaksas ir simtos vai tūkstošos, jā, tur nav tik lielas tas izmaksas, un principā tur gan vajadzīgs nedaudz vairāk paplanot, varbūt palielināt sadales tīklas jaudu, varbūt arī nepieciešams papildus, teiksim, dator speciālista apmācības un elektrīci apmācības kārtiem strādāt un kā tos izbūvēt, bet tad, kad ir pastāstīts arī darbiniekiem, kā to lietot, tur user-friendly experience ir ļoti, ļoti augsts. Viss notiek ātri, atskaites nāk uzreiz tur, kur viņam jāatnāk, un vienīgais varbūt jautājums ir par to, vai ir pietiekami ātra tā uzlāde. Viņus var izmantot, viņus var izvietot gan pie sienām, gan uz statīviem, un identificēšana varētu notikt dažādos veidos. Tātad mums bija pieprasījumi arī no
klientiem, tātad no uzņēmumiem, kas vēlējas identificēt darbiniekus, un varianti ir tādi. Mēs varam izmantot RFID kartiņas, mēs varētu arī caur aplikāciju to darīt, un principā, teiksim, ja ir izmantots gatavs risinājums, tāds, ka, piemēram, uzlādes pakalpojums no Elektrum, par to visu ir padomāts, un visas piekļuves ir organizētas tādā veidā, ka cilvēks, kam pienākās uzlādē, viņš uzlādēsies, aizbrauks prom, un viņa vietā sistēma jau saģenerēs visas atskaites. Mainstravas iekārtam ir pa lielam trīs jaudas, tā varētu teikt, jā, tātad, un tur iet runa par fāzēm, viena fāze vai trīs fāzes, bet kopumā šeit mēs esam atspoguļojuši, tātad, kādus ātrumus tur var dabūt. Nu, līdz 100 km varētu stundā uzlādēt pie 22 kW, ja mašīna paņem tos visus kilovatus un ir trīsfāzīgā. Nu, un, protams, ir trešais risinājums, uz ko pamazam arī iet daži uzņēmumi valstī, tātad lieljaudas uzlādes risinājumi. Šeit mēs runājam par līdzstrāvas jaudām, 25 kW līdz 150 kW, varētu pieminēt arī 300, kas tagad būs publiskai tīklā uzstādīti. Un šeit ir pavisam citi ātrumi, un šeit arī ir pavisam citas investīcijas. Princips ir ļoti līdzīgs, iekārta vienkārši jaudīgākā, tā ka tur ir jāpadomā par pieslēgumu, jāpadomā par datu apmaiņu, jāapmāca darbinieki, kā ar tiem strādāt, bet tas ir no lietotāja viedokļa, tas ir viens un tas pats spraudnis, iesprauž, ātri uzlādējies un brauc prom. Kā piemērs, mēs varētu šeit parunāt par 150 kW uzlādes iekārtu, un lai saprastu, teiksim, sarežģītību šim stāstam, tiklīdz mēs runājam par līdzstrāvas jaudām, tad mēs, piemēram, ļoti detalizēti specificējam prasības, jo tas ir būtiskas investīcijas, jā, desmitos tūkstošos mēramās, un mums ir svarīgi, ka mēs dabūjam labu produktu. Un šeit es pieminēju, ka piemērs mūsu specifikācijas ir aptuveni uz 11 lapas pusēm, lai ražotājs, iekārtu ražotājs mums var pārliecinoši pateikt, ka iekārta būs kvalitatīva, kalpos ilgu laiku, būs ļoti viegli izmantojamā un visādi citādi ļoti jauka uzlādes stacija būs. Šeit arī daži parametri, tātad cik ātri, ko mēs varam uzlādēties. Ancis pieminēja, piemēram, ka mēs varam uzlādēties lieljaudas stacijas, tur dažās minūtēs, jā, tur kafiju padzerot. Šis stacijas ir nedaudz lēnākas, bet arī jau lietotājā experience jau viņš tuvojas tam, ko mēs šobrīd izbaudām arī degvielas uzpildes stacijās. Tātad vairs neiet runa par to, ka uzlādes process obligāti viņam jābūt garam, ir jāmaina savas prioritātes vai dīkstāves notiek un viss kaut kas tam līdzīgs. Tā ka, ja mēs runājam par iespēju investēt arī lieljaudas stacijas, un to arī dara daži uzņēmumi, tur ir ļoti, ja korekti aprēķināt, cik tādas stacijas vajadzīgas, tas būtiski palielina tempu uzlādēm. Un kopsavilkumā visu to, ko es tikko minēju, mēs varētu vienā slaidā apvienot, tad ar ko sākt. Mēs ieteiktu sākt ar speciālistiem. Jums obligāti būs vajadzīgas konsultācijas no gan projektētājiem, kas jums to staciju varētu uzprojektēt, gan arī datorspeciālistiem, kas padomās, kā tas datu plūsmas organizēt, un visāda veida citi speciālisti, protams, arī enerģētikas inženieri. Un jums būs jāiesaistās gan stāvvietu plānošana, gan jāpadomā par iekārtu izvietojumu, infrastruktūru izvērtēt, vai jums vajag papildus pieslēgumu vai nē. Būtu labi definēt autoparka prasības un arī prasības pārvaldes sistēmai. Esam redzējuši patiešām labus centienus izbūvēt teritoriju sev uzlādes parku, uzlādes staciju parku, bet nebija padomāts tieši par pārvaldības sistēmu. Un tā uzturēšana pēc tam kļūst par murgu palielām. Un tādā ziņā vēl pēdējais punkts, ko pieminētu, arī šodien joprojām attīstās risinājumi. Mēs esam fokusējušies uz iekārtām ar spraudņiem, tagad ir ļoti populāri satelīti risinājumi. Svarīgi ir tas, ka, kad jūs plānojat, jums arī ir skats uz nākotni. Ja vajadzēs paplašināt, kā jūs paplašināsiet? Un ja visu šo te, kas ir minēts slaidā, jūs varētu sev, teiksim tā, piefiksēt un pārdomāt un kopā ar speciālistiem izdomāt, tad jums būs tiešām izbūvēta uzlādes stacija teritorija, kuru būs prieks izmantot visiem jūsu darbiniekiem. Un ar to arī viss paldies!